Visgarākās rindas pēc jaunajām eiro naudas zīmēm veidojās Latgalē, it sevišķi Daugavpils akciju sabiedrības SEB banka filiālē. 2. janvārī pa dienu tika apkalpoti 395 klienti, no kuriem lielākā daļa veica valūtas maiņu. Ar neapbruņotu aci varam teikt, ka lielākā daļa no viņiem ir cilvēki gados, tie, kuri var atļauties dienas laikā arī kādu stundiņu pasēdēt rindā, no acīm redzot, tie ir pensionāri, kuri neatliek savus izdarāmos darbus uz rītdienu, cenšas to izdarīt šodien. Uzreiz ir jāsaka arī paldies klientiem par to, ka viņi bija ļoti pacietīgi, klienti bija ļoti izprotoši un labvēlīgi. Tas, ka ir lielāka rinda, viņi saka, nekas, mēs pagaidīsim, mēs saprotam, ka tas ir viss jauns, ka tas iet lēnāk. Bankas vadība vairāk kārt informējusi iedzīvotājus, ka valūtas maiņa komercbankās notiks līdz šā gada 30. jūnijam. Savukārt Latvijas bankā latus pret eiro varēs mainīt bez termiņa ierobežojuma. Steigai nav pamata, tomēr daudzi cenšas pēc iespējas ātrāk tikt pie jaunajām banknotēm. Как долго вы сегодня ждали в очереди? Cik ilgi šodien gaidījāt rindā, lai apmaiņotu valūtu? Minūtes 10, maksimums 15. Ja jau visur tagad norēķināmies ar eiro, priekš kam man ir vajadzīgi lati? Man ir uzkrājušies lati. Bet jūs taču varat apmaiņot naudu komercbankās līdz 30. jūnijam. Var mainīt, bet vienkāršāk to darīt uzreiz. Šodien viesojos pilsētā, ja jau esmu iebraucis šeit, man ir izdevīgāk visu izdarīt uzreiz. Потому что нужны евро, удобнее с евроми сейчас ходить в магазины, все, когда подаешь... Tāpēc, ka ir nepieciešama eiro. Ar eiro ir daudz ērtāk maksāt veikalos, kad kasieriem dod eiro, tie tiek labāk uzņemti. Savukārt ar latiem ir ceļš, ka santīmiem rodas problēmas. Kādas problēmas ar latiem, vai izdot nepareizu atlikumu? Nē, atlikumu izsniedz pareizi, bet ir ilgāk jāstāv rindā. 3. janvārī valūtas mainītāju skaits Daugavpils SEB banka filiālē pamazām saruka. Liela daļa iedzīvotāju eiro ieviešanas procesu uzskata par godīgu un pareizu, lai gan kā jau sastopoties ar pavisam jaunu parādību, ir jāpiedzīvo zināmas nērtības. Dapusim, zahadīl čerā i dosiek por SEB banki, galveno ofisi bankomat nerabotīt. Piemēram, vakar un līdz šim laikam esmu iegriezies SEB bankā galvenā ēkā. Tur bankomāts nestrādā. Nācās doties uz šejieni. Atlikumu sīk no eiro nedod, nav skaidrs naudas veikalos. Bet principā mūsu paudzē šī pārējā mazāk sāpīga. Vecākiem cilvēkiem tā gan būs problēma saskaitīt, sarēķināt eiro un centus. Это будет проблема с подсчетом, там, пересчетом, центы, ну, сами понимаете. Nebija problēmu, vienīgais aizgājām uz veikalu IKI. Tur ir izkārtne, ka var norēķināties tikai ar karti, jo viņiem kasē nav naudas. Tāpēc cilvēki tur ir šokā. Mēs arī bijām pārsteigti. Labi, ka mums bija līdzi karte, varējām norēķināties. Es biju aizgājusi uz maksimu izdot atlikumu eiro. Teikšu, ka tādiem veciem cilvēkiem kā man ir sarežģīti, vajag rēķināt arī šo atlikumu. Mēs vēl neesam pieraduši pie tā. Vakardien bija aizvērtas dažas frizētavas veikaliņi maziņie, bet šodien viss ir vaļā. Bankās ir lielas rindas, laikam cilvēki sapratuši, ka eiro ir nepieciešami. Norēķināšanās ar jaunajām naudas zīmēm joprojām mazliet mulsina Latvijas iedzīvotājus, tomēr lielākā daļa gan ir apradusi ar domu, ka esam iekļaujušies vienotajā Eiropas monetārajā savienībā, kas ir jauna lapusa Latvijas ekonomikas attīstībā.